estágio, não. Está aqui Albert. Это Вингер, что только для запаха? Не только, это энергетика. Готово, готово. Тут с растением. Готово. Зори, готово? Жюри Гатов, это у нас Гатов, когда уже напился Гатов. У нас это готов. Да, ну, да. Просто я отварим. Мы собираем кувалда, там он видим мечты. Лабден. Es esmu Māris no Vidzemes. Kā jau noteikti visiem pirms šitā pasākuma, tā pats kaut kāds iekšā kaut kas kutina tā patās. Un priekš tā, ap pirtiņu, uz pirtiņu man ir zvārgu tu. Man patīk sevi lutināt, patīk draugus palutināt un savus tuvākos. Es pirtī parasti aizēju, lai relaksētos no apkārtējās spriedzes, no steigas un visa pārējā, kas mums valda apkārt. Un tad es šodien tajā pirtiņas procesā izmantoju tā daudz augus, slotiņas un viss, kas tāds relaksācijai. Izmantošu vīgriezīte man ir. Man ir kumilītes uzlējums pašās beigās. Man ir vīgriez novārījums uz akmeņiem, ko uzlietu. Izmantošu hidrolātu, balteklītes. Pēc būs arī bišu sedziņa, kur pēršu ar liepu ziedu slotiņām, diemžēl pagājušā gada slotiņām, jo šogad vēl nav. Kā pastiprinātāju paņemšu priedīti. Pastiprinātāju priedīti pa virsu. Un pats labais, kas vēl man būs, teiksim, ir pagājušo gadu nācām pie tāda jauka atziņas, ka, teiksim, mūsu pašu savvaļas burkāns, kad viņš zied, ļoti labas bundītes var sataisīt. Un ar savvaļas burkānu es veikšu muskuļu iekustināšanu. Un vēl principā ar slotiņām arī būs tāda lieta, kā iesildīšana, muskuļu iesildīšana būs. Principā šitais te būs tāds tā kā kopskats, ko es apmēju, kā es darbojos pirtī, jo pirtiņā parasti es darbojos, nu, ja saka, stundas 5, tad tā jauga. Nu, es šajās 15 minūtēs iekļaušos un mēģināšu parādīt, ko es esmu iemācījies savā pirtniecības, nu, kā lai saka, tādā ceļā. Pārstāvu ziedoņa skoliņu, un šitiem te kā no sākuma teica, kad žūri jau uzpērk, es netaisos uzpirkt. Šeit es varu iedot, ja pēc pirtiņas, ka visi beidzēs izprovēt manas burkāna bundziņas, šeit ir balteglīte, un šeit ir, šitiem te nav nekas stiprs iekšā, šeit ir hidrolāts, balteglītes hidrolāts iekšā. Tā kā īsumā tas ir viss, ko pastāstīt. Pirtsmīlē baudīt šo pērienu un visas smaržas, kas iekšā valda, un žūrijai vienkārši skatīties. Redz, žūrija ir nolikusi uzpirkšanas trauku priekšā. Tad, lai izdodas.
augstais ūdens. Aigars, tas bija augstais ūdens. Propolis. Kam te nebūtu jēga. Nu jā. Слагаем. Потому что
pārīt tai piektai, ir tas slišķam daug, viņa nemāla, un izpauzi koncentrīra manā. Nāda būs pēc za zāpach. Kad cerpēt vismaz ielikt ciekšā gundari. Kad cerpēt būtu ielikt ciekšā vai cepāku? Galošu. Jau. Pēdējās vietas ieguvēja izcepsim. Aizrādu jums iekšs tiesnesim, logas neskaloju. Es nezinu, vai iekšā jūs tu dzirdējāt, ko mēs te ārā spiedām. Tas ir labi, jo tas jūsu priekšnozums gāja kopā ar mūziku un mūzikas ritmu. Pilnīgi pārliecinoši. Te es nebija teica... mūziku pasūtījis, es nebija. Nu, jā. Te jau man teica, ka nākošgad būs pēršanies kopā ar mūziku. Es domāju, ka no tur augšā kāds saprat, kāda mūzika varbūt vajag. Bet varbūt, ka tu ielikt tajā bļodā kaut ko. Tāpēc? Nē, bļodi joprojām ir tukši. Paldies. Paldies par uzstāšanos.